Zvaigznes Latvijā. Esiet sveicināti visā Latvijā. Prieks ar jums atkal satikties šajā krāsainajā rudenī. Skatīsimies, ko jaunu esam sagatavojuši jums. Izstāsti Latvijai! Ja tu būvē vai remontē, meklē būvniecības ABC. Ja jautājumi par medicīnu, meklē medicīne LV. Izstāsti Latvijai! Šodien esam atbraukuši uz Vecmilngrāvi, uz Latvijas jūras medicīnas centru. Iesim skatīties, kāds pakalpojums šeit var saņemt. Latvijas jūras medicīnas centrā rehabilitācijas nodaļā ir pieejami multidisciplināra komanda, kuras sastāvā ir pieredzējuši fizioterapeiti, ergoterapeits, audiologopeits un masieri, kas nodrošina pacientu spēju atjaunošanu pēc dažādām traumām un saslimšanām. Latvijas jūras medicīnas centrā veic ārstniecisko masāžu, klasisko bērnu zīdāņu no 3 mēnešu vecuma, sporta masāžu un manuālu limfadrenāžas masāžu. Ārstnieciskā masāža labvēlīgi ietekmē visu ķermeņa stāvokli, uzlabo imunsistēmu, labvēlīgi ietekmē limfasistēmu, asinsrita sistēmu, mūsu nervu sistēmu. Pierakstieties uz ārstniecisko masāžu Latvijas jūras medicīnas centrā. Fizioterapijas konsultācijas laikā ar pacientu vispirms tiek izrunāta viņas problēma un galvenie simptomi, kādi viņam ir. Nu, lielākoties tas ir sāpes, pēc tam pacientiem tiek izjautāts par to, kādas viņam ir sāpes, kādas ir sāpes raksturs. Un beigās izvirzīts galvenā problēma un galvenais mērķis. Sastādīts terapijas plāns un pēc plāna pacients pierakstās vai uz nodarbībām vai tiek sastādīta mājas programma. Nu, man palīdz pie muskuļu sāpēm, jo bija problēmas ar plecu, izvilku pamatīgi. Un sāk nākt šeit pirmkārt uz vingrošanu, otrkārt pat šito te uzliku, viņš atvieglo sāpes un stiprina arī muskulatūru, cik es saprotu, man ar katru reizi paliek labāk un labāk. Veselīgs uzturs ir tikai viens no veselīga dzīvesveida pilāriem, kas sevi ietver gan veselīgu uzturu, gan veselīgu arī, protams, miega režīmu, aktivitātes fiziskās un arī socializēšanos cilvēkam. Un konsultācijas laikā pacientiem tiek sniegtas uzturu rekomendācijas pie dažādām saslimšanām, slimībām. Un šīm konkrētajām slimībām ir ļoti būtiskas uztura rekomendācijas, kas ir nepieciešamas šīm konkrētajām slimībām. Zemūdens masāža palīdz mazināt sāpes, mazināt muskuļu saspringumu. Tajā arī piemīt limfadrenāžas efekts, kas ir veiksmīgs svara mazināšanai. Un šī masāža ļoti piemērota mūsdienās cilvēkiem ar sēdošu darbu un darbā, kur ir paaugstināts stresa līmenis. Ergoterapijas konsultācijas laikā tiek novērtētas personas ikdienas aktivitātes un vai kādā no šīm aktivitātēm ir veikšanas grūtības. Tālāk arī kopā ar personu tiek sastādīts terapijas plāns un izrakstīti nepieciešamie palīglīdzekļi. Otrajā konsultācijas daļā tiek izrunāta ergonomika un personai tiek izstāstīts, kā izmantojot atvieglotus ergonomikas principus, var mazināt sāpes un atvieglot veikt ikdienas aktivitātes. Tūņu aplikācijām piemīt iekaisumu un sāpju mazinošu efekts, un tās palīdz organismam atjaunoties un reģenerēt savas spējas pēc traumām vai saslimšanām. Privo limfadrenāža ir fizioterapijas moderna fizikālās medicīnas procedūra, kur mēs pielietojam tādu instrumentu kā krio limfo zābakus, kas ļoti bieži pacientiem ar tūsku atvieglina simptomus, jeb šos saucamo smaguma kājas, jo tā tīri fizioloģiski, mehāniski atspiež kājas vēnu traucējumus, atspiež asins atpakaļ uz sirdi. Esiet laipni aicināti Latvijas jūras medicīnas centrā rehabilitācijas nodaļā rūpēties par savu veselību.
Beautifort tā patiešām ir skaistuma paradīze ikvienam, gan profesionālim, gan ikdienas lietotājam. Esiet daiļas un skaistas dāmas kopā ar Beautifort. Mīļie draugi, mēs esam iepazinuši unikālu Latvijā ražotu preparātu Epsorīnu, bet šoreiz mēs uzklausīsim aktrises Olgas Dreģes stāstu par tā lietošanu un unikalitāti. Esmu Dailes teātra aktrise Olga Dreģe. Neskatoties uz maniem cienījumiem gadiem, esmu ierindā, joprojām spēlēju, dziedu izrādēs, filmējos. Kā man tas izdodas? Vienmēr esmu bijusi fiziski aktīva un lietojusi dabīgus uzturu bagātinātājus. Jau 2 gadus mana izvēle ir Latvijā ražotais dabīgais Epsorīn. To lietoju regulāri, ievērojot instrukciju. Epsorīns man dod dzīves prieku, enerģiju un veselību, par ko pārliecinos asins analīzēs, jo tam ir lieliska iedarbība uz organisma imunitāti. Jaunu kursu uzsākšu jau šodien, lai laicīgi sagatavotos rudens vīrusu sezonai. No sirds iesaku Epsorīnu visiem, kas rūpējas par savu veselību, sevišķi senioriem, jo tam ir iedarbība arī uz locītavām un kauliem. Uz pasaules nav grīnu līdzekļu. Bet par laimi ir patiesi efektīgs ekstrakts Epsorīns. Tā spēks ir veselības profilaksē, ja to lieto regulāri. Vismaz
divas pudelītes gadā, rudenī un pavasarī. Varat ticēt, nekad nereklamētu to, par ko pati neesmu pārliecinājusies. Tātad būsim aktīvi, prātīgi un priecīgi. Tad arī veselība saglabāsies ilgāk. Šodien viesojamies Intas Dinsbergas klīnikā, lai aprunātos par aktuālo sievietes veselībai. Ginekoloģiski sievietē ir jābūt veselai. Tas ir nepieciešams, lai ikdienā justos komfortabli, pārliecinoši un saskaņā ar sevi. Šīs dienas sarunas tēma mums būs par policistes skolnīcas sindromu. Nu, policistes skolnīcas sindroms tas ir tāds multifaktoriāls un multietioloģisks sindroms, ginekoloģiski endokrinoloģisks sindroms, kas ir nu, patiesībā diezgan bieži populācijā sastopams, apmēram 10 līdz 15% gadījumu. Un šis sindroms ir saistīts ar to, ka sievietei ikdienā rodās dažādi simptomi, kas būtiski ietekmē viņas dzīves kvalitāti. Faktiski viens no tādiem biežākajiem un galvenajiem simptomiem varētu būt neregulārs menšais vai to iztrūkums. Parādās slikta sejas sāda, kas ir saistīts ar vīrišķo hormonu paaugstināšanos. Ļoti bieži ir virssvars un ar sekojošu visu šo te procesu kopumu, kas noved pie bieži vien pie tās problēmas, kad neiestājas grūtniecība, jeb arī pie neauglības. Šādā situācijā, ja parādās kāds no šiem simptomiem, ļoti svarīgi ir saulēcīgi vērsties pie ārsta, lai mēs varētu maksimāli ātri diagnosticēt, atklāt problēmu un lemt arī par tās risināšanu. Mūsu klīnikā ir multidisciplināra komanda, ir uz vietas pieejami gan ginekologi, kas ir īpaši specializējušies ginekoloģiskajā endokrinoloģijā, tāpat arī dermatologs, fizioterapeits, kā arī uzturspeciālists. Pacientiem tas ir ļoti svarīgi, ka mūsu klīnika piedāvā dažādus speciālistus vienu vietu, lai mēs varētu veiksmīgi risināt šo problēmu. Katra sieviete ir īpaša. Ir svarīgi nākt un runāt, jautāt par savām problēmām, risināsim tās kopā, jo katra sieviete ir pelnījusi dzīvot laimīgu un pilnvērtīgu dzīvi. Kas ir menopauze? Kādi ir tās simptomi? Kādas ārstēšanas iespējas? Par to turpinājumā. Menopauze ir visnotaļ nozīmīgs pārējais posms katras sievietes dzīvē, un tas brīdis pienāk ikvienai. Svarīgi ir sagaidīt šo brīdi informētāju, sagatavotāju un kopā ar labu ginekologu. Vidēji menopauzes iestāšanās vecums ir aptuveni 45-47 gadi. Visu šo menopauzes simptomu pamatā ir hormonālās izmaiņas sievietes organismā. Kā tad varētu būt pirmie simptomi? Varbūt tā, kad menšreiz kļūst ar vien retākas un tās beidzās pavisam. Varbūt tā, kad tieši otrādi menstruāla asiņošana kļūst ar vien biežāka, parādās arī tādas nepatīkamas sajūtas kā karstu, viļņi, miega traucējumi, garstāvokļa svārstības, depresija. Viens no tādiem būtiskajiem simptomiem menopauzes laikā ir maksas celsums. Būtībā tā ir tāda nu, lieta, kas ārkārtīgi nomāca sievietes un būtiski ietekmē dzīves kvalitāti. Tas nes līdz sev maksas iekaisumus, kad celstinās maksas infekcijas un arī bieži vien urīna nesaturēšana, kas ir tāda visam nepatīkama blakus lieta. Kādā veidā šo maksas celsumu mēs varam risināt? Pirmām galvenām kārtām tā ir hormona aizstāja terapija. Vēl papildus ir dažādas šīs estētiskās ginekoloģijas procedūras, kā piemēram maksas un lāzera atjaunošana, hialuronskābes atrošu preparātu injekcijas, kas ir ļoti mūsdienīga, mazinvazīva metode, ar kuras palīdzību mēs varam šo te maksas celsumu būtiski mazināt un būtiski uzlabot sievietes dzīves kvalitāti. Seksuālā dzīve sievietē ir ļoti svarīga un būtiska arī menopauzē. Izmantojot šīs te visas mūsdienu jaunās tehnoloģijas, mēs visu to varam vērst par labu, un sieviete var turpināt dzīvot pilnvērtīgu seksuālo dzīvi arī menopauzē. Katra sieviete ir īpaša. Ir svarīgi nākt un runāt par savām problēmām, jo svarīgi ir dzīvot laimīgi un pilnvērtīgi katru dienu.
Mīļās dāmas, mēs visas vēlamies būt skaistas un iekārojamas, bet dzīvē viss ir savādāk. Šodien viesojamies Intas Dinsbergas klīnikā, lai tiktos ar ginekoloģi Dinu Aldiņu, kas mūs iedvesmo jaunām pārmaiņām. Atrodi arī savu ginekologu. Šodien mēs parunāsim par tēmu urīna nesaturēšana sievietēm. Tā ir diezgan bieži sastopama problēma, kas ļoti, ļoti pasliktina dzīves kvalitāti sievietēm. Un visbiežāk tas notiek pēc dzemdībām. Pēc PVO datiem 70% sieviešu pēc dzemdībām ir dzimuma orgānu noslīdējums, bet tikai 30% ir tā saucamā slodzes urīna nesaturēšana. Bet tam ir risinājums. Un risinājums ne tikai biksīšu ieliktnīši, bet arī gan medikamentos, gan risinājums ar tā saucamo lāzera procedūru. Ja mēs runājam par lāzera terapiju makstī, tad tas ir brīnišķīgs ārstēšanas veids, jo viņš ir nesāpīgs, tas ir nekaitīgs. Un kā es skatos ar ļoti labiem rezultātiem jau pēc 4 nedēļām no terapijas brīža. Protams, rezultāts nekad nebūs uzreiz, bet 4 nedēļu laikā aktivizējās tādas šūniņas, kas mūsu organismā ir fibroblasti, kas sintezē kolagēnu. Un līdz ar to maksts gļotāda paliek tvirtāka, uzlabojās asinsrite, līdz ar to lubrikācija. Maksts arī gan vizuāli, gan arī sašaurinās, līdz ar to uzlabo arī seksuālās attiecības. Mīļās meitenes, nāciet un risināsim jūsu problēmu ar mūsdienīgām ārstēšanas metodēm, lai jūs būtu veselas, smaidīgas un laimīgas. Šodien viesojamies Dinsbergas klīnikā un uz sarunu esam aicinājuši ginekoloģi Mārtu Spoderevu Burjaku. Daktere Marta Spodereva Burjaka ir daktere no jaunās paaudzes ginekoloģija un izceļas ar labām komunikācijas prasmēm un zināšanām sieviešu ginekoloģijas aprūpē. Klīniski iegūtā pieredze un jaunu zināšanu apguve ir vērtības, kuras daktere padara par izcilu savas jomas speciālisti. Viena no visbiežākajām patoloģijām, ar kuru sievietes nāk pie ginekologa, ir neregulāras menstruācijas. Regulāras menstruācijas, jeb normālas menešreizes, ir no 21 līdz 35 dienām un asiņošanas ilgums no 2 līdz 7 dienām. Neregulārie cikli var būt tādu stāvokļu simptomus kā stress, hormonālas pārmaiņas, svara svārstības, bet varbūt arī kādas patoloģijas simptomus, piemēram, policistisko olnīcu sindroms, kura pamatā ir hormonāls disbalans. Sāpīgas menstruācijas savukārt var būt gan kā normas variants, gan arī kādas slimības izpausme, piemēram, endometrioze. Ar sāpīgām menstruācijām mēs ļoti veiksmīgi varam tikt galā ar pretsāpju medikamentiem, hormonālo terapiju, var lietot arī augvalsts preparātus un arī lielu lomu spēlē sievietes dzīvesveids, fiziskās aktivitātes un sabalansētas pārējais uzturs. Dzemdas mioma ir biežākais labdabīgais ginekoloģiskais audzējs. Dzemdas miomas mezgli sastāv no muskuļaudiem. Un atkarībā no miomas mezglu lokalizācijas, sievietē var būt dažādi simptomi, piemēram, patoloģiska dzemdas asiņošana, jeb stipra asiņošana menstruāciju laikā vai asiņošana starp mēnešu reizēm. Var būt sāpes gan vēdera lejas daļā, gan arī mugurā. Var būt spiedoša sajūta vēderā,
Mielomas meneklis mēs parasti diagnosticējam ultrasonogrāfijas laikā. Ir vērts pateikt, ka mioma var arī nerādīt nekādas sūdzības, un ja mioma ir asimptomātiska un maza, mēs parasti viņu novērojam. Bet ja mioma rāda sūdzības, vai ir lieli mezgli, vai atri augoši mezgli, tas nozīmē, ka mioma ir jāārstē. Ārstēšanas taktikas ir dažādas, sākot ar medikamentozo terapiju un beidzot ar ķirurģisko ārstēšanu. Kādi tad ir tie makts un bulvas veidojumi? Makts un bulvas veidojumi var būt gan traucējoši, gan bīstami. Makstī un bulvā mēs varam novērot polipus, cistas, fibromas, jeb saista auga veidojumus, lipomas, jeb tauka auga veidojumus. Parasti šie veidojumi ir labdabīgi. Ja sieviete dzimuma orgānu apvidū atrod sev kaut kādu neskaidru veidojumu, viņi obligāti jāgriežas pie ginekologa, lai daktars šo veidojumu izvērtē. Mūsu praksē, kā ginekologi, mēs bieži sastopamies ar tādiem veidojumiem, kā dzimuma orgānu kārpas, jeb kondilomas, ko var ātri, efektīvi noņemt ar CO2 lāzeri ar minimālu diskomfortu. Runājot par normālu makts mikrofloru, reproduktīva vecuma sievietēm pārsvarā makstī atrodas pienskābās baktērijas, jeb laktobacili, kas ražo pienskābi un traucē sliktajām baktērijām vairoties. Makts mikroflora var mainīties, tie cēloņi ir dažādi, piemēram, hormonālas izmaiņas, infekcija, antibiotiku lietošanas. Ja sieviete jūt kaut kādu, kaut minimālu diskomfortu dzimuma orgānu apvidū, vai viņi ir sūdzības par nepatīkamiem izdalījumiem no dzimuma ceļiem, tad viņi obligāti jāiet pie ginekologa, lai konsultācijas laikā varētu izvērtēt situāciju vajadzības gadījumā, paņemt analīzes un nozīmēt atbilstošu terapiju. Makts sausums ir viena no biežākajām sūdzībām sievietēm menopauzē. Lai uzlabotu sievietes dzīves kvalitāti, mēs varam izmantot lokālos hormonālos līdzekļus, mitrinošus līdzekļus, kā arī varam pielietot CO2 lāzeri vai injekcijas makts gliotādes atjaunošanai. Ikvienai sievietei reizi gadā ir jāapmeklē ginekologs, lai parūpētos par savu veselību. Gada 16. maijā Ķīpsalas izstāžu zālē jau 8. reizi norisināsies pasākums Latvijas sieviešu izaugsmei un attīstībai – fórums Līdere, pulcējot 3500 aktīvas un uz attīstību vērstas Latvijas sievietes. Jau no pašas pirmās pasākuma minūtes apmeklētājas sagaidīs muzikāli priekšnesumi, kulināri baudījumi, īpaši piedāvājumi un citi burvīgi pārsteigumi, kā arī iedvesmojoši un sirds gudri lektori, kuri dalīsies pieredzes stāstos un zināšanās, kā sapņot drošāk un sasniegt vairāk. Formā Līdere uz skatuves kāps rakstniece Nora Ikstena, dziedātāja Māra Upmane Holšteina, priesteris Andrejs Mediņš, politiķe Sandra Kalniete, seksologs Artūrs Šulcs un vēl citas iedvesmojošas un pieredzes bagātas personības. Paldies, ka noskatījāties raidījumu Izstāst Latvijai. Tiekamies pēc nedēļas. Atā!